Pie mums prāt vētra, labrīt! Labrīt! Labrīt. Virkne būtisku notikumu. O jā, o jā. Šodien... Daudz labu jaunu ziņu. Jā, šodien iznāk DVD. Pareizi, bet kāds DVD? Jau. Meža parka DVD jā. No Skārda Bunga tūras koncerta. Jā, tas jums ir ļoti labi sastāvēt. Mēs pirms tam samēģinājām. Un arī ir zināms par koncertu Liepājā. Varbūt kā? Jā, o jā. Var tikt pirmkār, no šodienas pirmkār, uz koncertu. Pirmkār to, ka koncerts ir. Jā. Un tas ir tik farši. Un kas faktiski veidojas kā tāda skaista tradīcija, jo iepriekšējā tūrē arī bija tā kā tūre, un tad Liepājā tā kā punkts uz ī tiek uzlīts. Ah, tas ir tā kā tūres punkts uz ī? Faktiski jā. Nākamvasar. Jā, apvienojumā ar prāt vētras, nu tā kā jubileja, ko mēs it kā neafišējām, bet vētrai 30 gadi. Nu, ko tu tikko pateici? Nu, mēs neafišējām. Nu, lūk, un jā, 20. jūlijs, Liepāja. Un biļetes sāk pārdot šodien. Vienīgā iespēja jūs nākam vasaru redzēt? Nu, mēs tā šķiet, ka jā. Un vēl koncerta ieraksts ne tikai DVD, bet arī, teiksim, audio jā. Formātā, vai ne? Šodien iznāk un vēl arī? Ļoti interesanti, ka mā, un iznāk arī pirmais latviets tāds live video. Kas no koncerta, ko var redzēt arī, tā kā mums labpatīgs teikt, digitālajās platformās, kas ir YouTube un visur. Un ir koncerta audio, tas nozīmē, ka tas pats, kas ir DVD, tikai audio skaņa, kas patīk Mārim kā Mārs, pirms ētra teicam, ļoti patīk klausīties, gan mašīnā, jebkur, kur jūs gribat, varat klausīties, dzīvo koncertu. Dzīvokļus. Dzīvokļus, jā. Koncertu vienkārši bez bildīs, klausīties ar visu tā, kā tas arī bija koncertā. Bet ar bildīti varbūt šobrīd mazliet paskatīsimies. Tu esi mans prāks, un tu mana mūsa. Ja pasauli mainās un mēs teic. Jautājums nav vairs par ādas krāsu, bet to, kādā valodā runā tev sirds. Es neesam daudz un labi to zinu, ka viens otru kaitināt varam mazliet. Bet kopīgs lepnums, kāds pamostas grūtīgs, saule pērkons un Daugava tūkstoši kopā kā cien. Pirmais Latvijas nogādās. Uz tās bumbas, kāda ir tā sajūta? Paraudāt gribas? Man gribētos. Jā, ir arī ļoti emocionāls moments. Ir, nē, nu, pamatā, nu, tik daudz lietu iet tev cauri galvai. Ļoti ir satraucoši, ir emocionāli. To mēs spriedām, jā. Nenovilties no bumbas, atcerēties tekstu. Vēl ir viens moments, kad tas notiek, ir mēles priekšā, ir skaņas aizturi, tad tev ir tā kā jārēķina mazliet uz priekšu. Nu, tas tur ir tehniskas sarežģītas lietas, bet... Vai to pašu mēs redzēsim arī Liepājā? Mēs teiksim jā. Jā, plus. Jā, plus. Jo laika ir daudz, noteikti vēl tavs par šo laiku kāda jauna dziesma, kāds jauns pārsteigums, kāda jauna sadarbība, kas pamazām tiek jau... Jau zina. Man tāds latviešu praktiskā jautājums, kur tā bumba un tas viss pārējais tagad stāv un atrodas līdz Liepājas koncertam? Starp citu ļoti labs jautājums, pēc koncerta tik aktīvi sākām meklēt intensīvi noliktavas pa Latviju. Es neatceros, kā tas gan beidzās, bet patreiz droši vien pie skaņu vīriem, ne, pie gaismu vīriem uz skatuves. Viņi tā kompakti saliekās tā bumba un pārvedās. No jā, jūlija sākumā mēs tās muki putekļus noslācīsim un lai daudz Liepāja. Bet runājot par to svētku laiku, kas tagad ir nācis kopā ar šiem visiem paziņojumiem jūsu grupas kontekstā,
kā jums tas svētku laiks paiet? Šis notikums, droši vien vēl kādu notikumu. Es zinu, ka Renārs mūsu LTV 100 gadas dziesmu koncertā būs redzams 18. ko mēs rādīsim. Kas vēl notiek jūs dzīvēs? Mēs deleģējām Renāru. Jā. Renārs vienīgais izturēja konkursu, lai piedalītos koncertā. Jā, jā. Nē, nu... Patiešām ir jāsaka aktīvs laiks, mums paralēli ir savi koncerti, ir ļoti daudz mēģinājumu gan šim koncertam 18. novembrī koncertam, gan ir ļoti skaists koncerts 19. novembrī pie Nacionālās bibliotēkas, kas notiks ar tādu skatu jau nākotnē. Nākamās simtgades pirmais koncerts, cik skaisti, vai ne? Jā, arī par to stāstījām vakar. Jā, brīnišķīgi, tā kā jā, aktīvs laiks. Starp citu, Radio SVH Top 100, kas top sadarbība ar Latvijas televīziju. Nu, mēs tā tieši subjektīvi stāstot par to katru nedēļas, katru piekdienu. Šķiet, ka jūs esat viena no absolūtiem līderiem tas dziesmu daudzuma ziņā. Kas tajā topā iekļūšu, zinājāt to? Nē. Apsveicam. Jūs esat viena no absolūtiem līderiem dziesmu skaita ziņā. Jā, paldies. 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 Kā zinēsiet? Ar koncertu Liepājā. Tas pirmkārt. Jau ar koncertu sestdien svinēsim. Ceturtdien mēs atbrauksim, arī uzspēlēsim koncertu. Tiesa gan ne Latvijā, bet ārpus Latvijas. Un jā, kā mēs svinām savus mēs esam mājās. Es domāju, ka ar to ja mīļajiem 18. Vakarā pie Brīvības piemnekļa. Jā, īpašā svētku gaisotnē. Mm-hmm. Un tad jau 19. Un ir kaut kādas tādas nākamajā simtgadē iekšā. Svētku tradīcijas jūsu ģimenē katram? Vai jūsu kopējā ģimenē, vai katra atsevišķā ģimenē? Karogu uzvelkat, prienītas sienā, galdu rotājies. Ir kaut kas tāds? Jā, ir bijis viss kaut kas. Galdu rotācija. Veco labo tradīciju garā, jā. Kad ir daudz rosoliem, daudz ēdieniem un lielu sēdēšanu pie galda. Gan ar prievītas iešanu, gan ar visu kaut ko ar dziesmām. Jā, un tāpat laikā muzikantiem nav tik vienkārši. Nē, jums jau ir darbs, bet kad mēs svinam, tad jūs strādājat parasti. Tad, kad ir svēti, tad sievas piktas. Darbdienās kā gurķīši vispa mājā. Bet šajā kontekstā ir kaut kas tāds, ko gribētos novēlēt latviešiem, Latvijai, Latvijas sabiedrībai? Nu, man liekas, pirmkārt, mēs bieži runājam, ka šis ir svētku laiks. Man liekas, ka viņš arī kaut kā tādā priecīgā noskaņojumā ir jāsagaida un jāpavada. Par spīti tam, ka novembris tāds pelēcīgs, vai ne? Jā, un zin kā, tās likstas jau vienmēr bija un būs un kaut kādas lietas, kas mūs satrauc, bet šis patiešām ir vienreizējs notikums. Un mums ir tik liela izredzētība to piedzīvot. Mēs vispār esam izredzēti paaudzi, piedzīvot 1000 gadi, ja, kopējo Latvijas 100 gadi. Tā kā tas ir, mums tas ir jānovērtē, jāpriecājas un jānestāvāk.